Jēkabpils meža parka ķiršu dārza teritorija tiek papildināta ar diviem soliņiem, ko darinājuši lietuviešu koktelnieki, lai gan sākotnēji soliņus bija paredzēts izgatavot starptautiskā koktelniecības plenēra laikā Jēkabpilī, COVID-19 izplatības dēļ tie tika darināti Lietuvā. Soliņš ar divu lāču skulptūrām jau uzstādīts, to darinājis koktelnieks no Rokišķiem – Aivaras Budovas. Savukārt otra soliņa uzstādīšana vēl nav pabeigta. To darinājis Viļņas reģiona koktelnieks Povilas Malinauskas. Tika gaidīts arī soliņš no Polockas, kas tika gatavots Baltkrievu tradīciju stilā. Bet ņemot vērā ģeopolitisko un COVID-19 situāciju, šis soliņš meža parkā netiks uzstādīts. Soliņi atrodas ķiršu dārza teritorijā, kur jau no pagājušā gada ir projekta partneru latviešu, lietuviešu un baltkrievu simboliska draudzības skulptūra ar sumbra, dzērves un cielaviņas apvienojumu. Šo skulptūru jau pērni izveidoja latviešu koktelnieks Gints Rudzītis. Koktelniecības plenērs bija plānots kā viena no starptautiska projekta aktivitātēm. Plenēra laikā tapušas vēl četras Rīgas mākslas un mediju tehnikuma audzēkņu un pasniedzēju radītas koka rotaļlietas, kas pērni tika prezentētas meža parkā, bet šobrīd tās ikvienam interesentam ir pieejamas Jēkabpils vēstures muzeja brīvdabas nodaļā Sēļu sēta.